vakar gājām mēs un nezinājām, ka mīlestība šodien pretī nāks un saugs un vedīs mūs uz mūsu mājām. Mēs esam šajā skaistajā vietā pie Jaunmo pils sapulcējušies, lai būtu liecinieki Līvas Eglītes un Gunta Cirša laulību noslēgšanai. Lai prieks un Dieva klātbūtne ir šajā īpašajā vienreizējā brīdī. Vairs nav divi, bet viena miesa. Ko Dievs ir savienojis, to cilvēkam nebūs šķirt. Vīrs, lai izpildi savu pienākumu pret sievu un sievu pret vīru. Un pamatoties uz šiem vārdiem, kā Dieva kalps, es tev jautāju, Gunti, Dieva, savus līgavus un liecinieku priekšā, vai tu labprātīgi un no sirds gribi ņemt savu līgavu par sievu? Ja tas tā ir, tad saki jā. Jā. Un tāpat jautāju arī tev, līgava, Līva, vai tu, Dieva liecinieku un savu līgavaiņu Guntu priekšā, vari apliecināt, ka tu gribi viņu ņemt par savu vīru laulāto draugu. Un ja tas tā ir, tad saki jā. Jā. Gredzeni ir uzticīgas laulības simbols. Tos uzvelciet un nekad vairs dzīvē nenovelciet, bet lietojiet kā uzticīgas laulības zīme vienmēr. Yeah.